Apsveicu ar uzvaru. Vai šī bija labākā spēle šajā ciklā Latvijas izpildījumā? Jā, liels paldies, bet principā mēs daudz spēles labi nospēlējām, nebija rezultāta. Šodien ļoti labi nospēlēja aizsardzība un visi puši maliči un šodien uzvara. Es apsveicu visi. Jā, vai laukumā redzējāt, ka spēles plāns tiek izpildīts, ka puiši ir sapratuši un viss ir izdara, kā vajag? Jā, mēs šodien viss izdarīja, visi maliči, mēsta gols un 1-0, 3 punkti tabulē. Nu, mums pirms spēles likās, ka tāds jauns sastāvs vairāk pieredzējušāk, mazliet vīri palika uz solīm. Tas vairāk ar gatavību saistīts bija? Nu, principā jā, gatavi. Es viņam teicu, ka ir šodien labs iespējams savu parādīt un visi maliči. Kā jāspēlē nākamajā spēlē? Ko labi mēs varam paņemt no šī mača un aizvest uz nākamo maču pret Ungāriju? Nu, vēl būs 4 dienas un principā Ungārija spēlē tāda sila, kā Izraelija izlasē. Un principā mēs gatavojamies un būs video analīzes un sapulces. Būs viss kārtībā, domāju. Laikam jāuzsauc pica arī vārtsargam būs, vai ne? Es domāju, ka jā. Jānis Beks ikdienā noteikti viņi esat redzējis treniņos. Kas ir tie viņa plusi? Viņš ir mierīgs vārtos? Kāds ir tas viņa stils? Principā šodien ļoti laba konkurence vārtsargu pozīcijā. Un šodien Jānis labāk, ka mūsu vārtsargi viņš bija laukumā. Bet kas būs pret Ungāru izlasē, man grūti patikt šodien. Paldies, treneri, apsveicam vēl vienreiz. Yes, paldies, jā. Jā, tas bija Aleksandrs Basovs, bet mēs esam noķēruši uz interviju arī Rihardu Ozoliņu. Rihardu, nāc ciemos. Apsveic ar gūtajiem vārtiem. Paldies. Paldies, labs prieks. Klau, ko treneris pateica Ģertuvē pārtraukumā vai paši, ko sarunājāt? Otrā puslaika sākumā vienkārši gājāt uz priekšu un izdarījāt to, ko vajadzēja, vai ne? Ne, nu, treneris teica, ka šis mūsu laukums un viņš ir jāaizstāv. Tā arī gājām ar tādu domu uz laukumu un aizstāvējām arī šeit pietiekam labi. Pastāst par vārtu guvumu. Labi pieslēdzies uzbrukumam ar pirmo pieskārienu iesita. Kā tas viss izveidojas, kā sanāca sitiens? Jā, es redzēju, ka bumba pie Sjopika, varam tā teikt, ļoti labi spēlējam kopā vienā komandā. Redzēju, zināju, ka viņš varētu atdot, prasīju un arī atdevu. Sanāca labi trāpīt arī. Supernovs iespēle? Iespējams, jā. Kaut kas līdzīgs. Kopumā par spēli vai izdevās realizēt to, ko treneris teica? No malas izskatījās, ka visiem ir viss skaidrs un spēles plāns tiek ievērots. Jā, un treneris uzsvēra, lai ir agresīvi, lai vienmēr meklējam kontaktu, spēlējam agresīvi. It kā teica, sākumā vajadzētu iet augstāk, bet nu, pretinieks tiešām labs un diemžēl nevarējām to pressing taisīt. Tāpēc nu, viss turējās, viss cīnījās. Tā kā prieks. Tas pats Daškevičs un Zeņģis arī daudz palīdzēja, vai ne? To arī varēja just. Jā, noteikti visi komandi viens otram palīdzēja, tāpēc arī šodien ir uzvara. Labākā spēle Latvijai U21 izlasēja šajā ciklā? Grūti teikt. Nu, esam jau arī labas spēles aizvadījuši, bet rezultāti neesam sasnieguši. Šodien labi viss cīnījās un šodien bija arī rezultāts. Paldies tev un lai tikpat laba spēle arī pret Ungāri. Jā, paldies jums. Paldies tev. Paldies.